Hills up. Labā kārtā, iekmokie draugi. Turpināsim NHL spēļu sēriju. Šodien nedaudz rētāk iet. Šī jau būs otrā spēle. Tie, kas Wizards pret Heat. Heat vadīs šo spēli mājās. Pēdējās pārbaudes mums spēles. Stati ir, pildes būs. Translācija notiek. Notiek? Jā, notiek, nenotiek. Uz skaņa kaut kā. Es zinu, es neesmu iedējis vienu pirms, kāds skaits. Tā. Zināju kaut ko aizmirst. Vēl mirklīt un varēsim sākt. Tā, es aiziešu mirklīt. Tā, visu dzirdīt labi, visu nedaudz klusāk runāju, tagad. Sāksim maču. Dzirdat? Tiem, kurš spēlē slūk vēl. Lekas kūdus šādēties. Skaistas formas ir hītam. Tagad izbraukumam būs arī Wizards. Anti-Amerikaniem sargā Kalifornijas hīt vārtus. Šis nav pirmais Kristodomer vārts sargs. Un varbūt pat nebūs pēdējais, nezinu. Protams ar komentā. Jā, ir melns ekrāns vienmēr sākumā. Klausītāji ir, skatītāji ir, tad jau ļoti labi. Es tāpat aizdraušos kaut kādu spēles iedulu sākušu klaigāt, kad par to neuztraucaties. Tas ir tikai normāla komentēšana. Bet valstuši pēdējā metrā mēs varētu sākt. Nu jā, jau pār 31 no oficiālā spēles sākuma laika. Es komentēju. Ar iepriekšējo maču es komentēju nedaudz tāda aplaušanās sajūta izlasot KNZ101 komentāru Skype čatā. Jā. Vispār bez skaņas skatos. Tas dūms caur sirdi iziet. Nu labi, neko. Un sāku maču. Ja pašam gribas redzēt, kā tu spēlēs. Būvīja pret Heat karstumiem. Nezinu, laikam šo nevajadzētu tā cisku Heat kontrolē ripu un vārtu jau ļoti atvirzās vadībā Ulis Friedenbergs izvirza Heat komandu.
vairāk tur spēlēja iepriekšējā mačā un X-Games. Šoreiz jau kapitulē un īpaši jau nevar pārēst. Tur vairāk nogulēja aizsaugs. Pat ne pusminūti pagaisam jau pīt rodītā. Es tiešā arī iet zonā visai viegli. Pietur, piemetiens, garam lēkiens. Arī pie Friedenbergas, skaistu piespēlu, bet negatīvi lēņu piemetiens. Ļoti nevajadzīgi. Pārkā rip kīts. Spēlē, bet tu cits bondēši ir viens piemetiens šķēlis, garam lēkiens. Pārķers, amerikaniens, labi piespēlu korozijām. 3 pret 2 uzbrukums. 2 uzbrukums, precīzāk jāsaka. Un tagad būs tā lau, ceturtā maiņa laukumā. Šeit ir Burgdien, Vancouver's Wizards. Dzeņas, arī tur labajā malā. Mūsu domu metienus un atvaira, teicami, Nīgs Līgas. Līgas arī best, diagonāli piespēl Blēzē, Blēzējas, piespēl slidā, ja Grušievs. Grušievs arī pūs, čēļi. Un teicami, no spēlē Amerikanu. Varbūt nepārliecinoši, bet teicami. Tie, kas nezinu, Chris Zomers agrāk bija kā vārds sevis savā pirmajā sezonā, un pat ieguva labākā vārds ar Brauns. Brauns, kas ir pārāk, Jāņš. Sarkanī jāpēc metriens, vārds metriens. Gopēns arī tā. Labajā malā, metriens. Teicami spēlē neims. Mikaus sveido prizbrukumu un bija labi iespējīt prizbrukumu, bet ļoti labi nospēlēja hīt šis te aizsargs. Jau iziet ārās un deviņš metiens. Pārāds viņš nospēlēja Rekanen. Merkurijs arī kreisajā malā metiens un atlikušies jau atgības šorās. Riks, prizbrukums. Pieslidojās atmā piespēlē. Nu, visai labi. Saspēlējās partneri, bet pietrūkst pēdējā elementa šī te noslēdzošā metiena. Liekas spēlētājs pat. Teiksim, neveic neprecīzi metienu, bet vienkārši pazaudējušo piespēli. Nesavaldīja Rita, kā saka. Brīcis. Labajā malā plus. Rautenens arī kreisajā piespēlu tūlam vārdu priekšā. Ļoti labs metiens, bet izcila nospēlē Andrikanens. Labi izspēlē vārdu priekšā, bet grava savāc ripu un nu jau ripu pie Merkurī. Merkurī metienas. Visi ezām ir, bet teicam nospēlē vārdsargs. Pārveicinoši visai vieglā situācijā. Rīcis. Prestižo. Lopēns arī un metienas. Nu tāds. Nu, metienas paliek metienas. Savu bīsmību tur ir bondars 2 pret 0 un nolūst. Piespēlē nolūst piespēlē. Tas ir ļoti beidīgi. Prestižo arī. Metiens. Atvair neigas kurmas un jāpukušās nenokļūt kīts. Savu vietovs 3.0 izveidojās. Rītup ir Tomija Barkov. Tomija Barkov vispār ļoti labs aizsargs. Savulāk arī Elvis Kajal, kad spēlē. Jo teicam spēlē. Spider-Man's American Universe Kīvers. Jau tas ir labs. Rītup pie Hīta. Pie Hīta komandas. Merkurijs. Es jau māpīju to domā par domu, jā, ar tos metiens. Visai bīstot ne ar tos metiens. Personīgi es neko tādu negaidīju. Vispēl Merkuriem un fiksēt zonu. Redzam sastāvus. Jā, tieši nevar komentēt, jo nepazīst praktiski nevienu no šiem spēlētājiem. Es ļoti daudz zonu spēlētāju pārstāvu. Varbūt puslīdz zinām neaktīvie balti. Savaitavs līgs, paisak ļoti cīļa iegājas uzbrukuma zonā. Kas ir nerakstrīja NHL 09. Prestižo viens pats izies, metiens garam vārtiem. Spēcīgs ietrīkstam zonā, piespēl stūlī. Pārtu arī kurmas, bet tur nesaprotās. Nesaprot, ko darīt un vienkārši astāja ripu. Jā, tāds savrīgs. Izbraukam kurmas nocenāca. Vancouver iešana, bet nu atmainījums, un es neesmu tāds. Bet nu, savā ziņā interesants, un nav slīgs, nav slīgs. Rautuniem, izgaņas 1.5 būs, jā, ir, bet aizsargs, kamēr bloķē, izvēlēts ļoti kādu neefektīvu pretspēku dāļu.
Es viņu vietā būtu skrējis pilnīgi uz priekšu un mēģinājis neatrāt. Jo turpat viņam es mīļu saistības tūlēs. Neko tur ļoti uz apkārtā nevēlētāt. Tādus tev trēku nekļūs. Piespēl ļoti labu Freedom Burton. Atkal viņš ir ļoti labā metēna pozīcijā. Šoreiz gan nebija vārds, šoreiz gan nebija. Nick Dames ir ļoti labs vārds atspēl. Jāatzīst arī ir fakts, ka kuriez viņš ir kapitulējis vienreiz. Kaut gan pagājušajā mečā viņš ir kapitulējis sākumā. Bonders, uzlidojās un nepacīst pie spēle. Jāatzīst, ka ļoti līdzīga spēle kā pret bruņiniekiem. Risinās tagad Vancouveriešiem, jo arī ļoti daudz iniciatīvas tagad pieder Kaliforniešiem. Ar tādiem bīstumiem pret uzbrukumiem arī atbild. Vancouveris Wizards. Pirmais periods beidzies varībā Kalifornijas Heat. Nu, redzam, kā norisinās šis te moments. Nu, atlikusi ir ripa tādā ne tajā labākajā vietā, kur tev vajadzētu. Varēja nospēlēt sekmīgāk, un arī Lācevs. Bet, nu, vislielākā laina jāuzņemās ir šoreiz kreisiem aizsargiem. Kreisās malas aizsargiem. Kreisiem maliem aizsargiem. Tā pareizies ir. Pilnīgi nevien komentārs skarčatā. Tas man ir baidi, tas man ir baidi. Es esmu aizbūrši nospēlēt translācijas polu. Nē, it kā iet. Nu, labi. Tad būtu lago, internets nav. Tā kā man rāda. Viss ir mega baiet apkaltas. Tiešām? Jā. Varbūt vienu brīdi bija tāds pietams. Varbūt vienu brīdi, nu. Visu redzat? Nu, ceru, ka visu redzat. Kaut šaustīties, ka pirmāsim spēli. Jācenšās visu motoru izspēli. Pret Heat, pret Lions. Baigi jocīgi ir kā JHL, līga cīnās plaķkošu krausu, bet visas ir zemīgas komandas. Tāds jocīgs sakatības, tā kā sākās iet izvēlēt JHL līgas. Ropens piespēlēja ultimu goli līdz labā pozīcijā, bet mūkuļi visi precīzāk jāsaka kā liezās. Atvēl rīpa, viens no Heat uzbrucējumās. Tam ir baigi pala rīpa, piespēlēja Gopēnam. Gopēns piespēl par Spižo. Uz Spižo metinums. Nu, visai bīstums metinums. Spēcīgs un visai precīzs un grušais izgājums 61. Šķēlējums izvēlās šķēlējums. Grušavam ir labs šķēlējums. Pazīstumi. Triecienā pabijis. Mēs ir triecienā vajadzētu. Nē, viņš nav vajadzētu, bet viņš ir ticis iemainīgs vēl otrajā sezonā. Tiešām labākais aspekts ir šis šķēlējums. Johnson, Dennis. Mums arī pēc priekšu. Mekins karam vārtiem. Mums ir nepacīs. Brauk, izpēlē Merkuri. Merkuri sēd vārtiem. Bet, o, nu, apslidu individuāli. Ļoti labi nospēlē Merkuri. Ir pat vēl tam, ka viņš drīz un šķēl. Izvēlās šķēl. No tālā. Un pēdām jau nerkaniem nav ielaudz neviens vārts. Nevar tikt spēlēt pārveicinoši, bet, nu, spēlē precīzi. Es ar kai pārvaršu šķēlēs un atklēšu visiem netiem viksnīgus. Ja viņš gar labo malu tagad sarkan ilkni, bildi saspēlē un 2-1 uzbrukums. Nav, jo labojuši 3-2. Un Stepānos varēja būt pāris. Ilgadējs valgas uzbrucēs. Porozos iet zonā. Līnija tiesnesis noskala. Tagad tādīgi atlīva. Mēģina no Wizards aizsargi. Sapam nav sasams arī, jo sapam. Porozijas, nekam dienam vārtiem. Līvs, pēc pa Bondarām. Bondārs, kļūt piespēlē. Tauts kļūt bija. JHR, Elis Highlight un Freedom Bats. Pārpēc piespēlē. Spēku paņēmiens, ļoti labs, visu trešā numu izpildījumā. Tas man labs viss, un te vēl labāk spēku paņēmiens, un tā bija tīrākā atriebība. Tā kā zobs pa zobu. Sovietovs, es to Bondaram, Bondars, nu 2-1 izgājums, nesanāk pieturīt piespēles līdā, pretinieks līdā turpār.
Dzēnis. 3-0 izvēlēts viņa iedokās. Nē, nospēlēja labi. Tas pats vienīgais aizsardz, kurš bija aiz viņiem aiz mūgies. Bīstums uzmetējums. Nu, nevar teikt nosaukt, kur metodis. Bija vienkārši uzmetējums. Spēcīgs metodis. Tagad līdos pār visam zonām. Slīdos pār visam zonām. Frīdenbergs. Augsts cilīgi nospēlē savā zonā. Spēļo iekšā. Piespēl. Kļūdā un sarkanietis. Metodis spēcīgs. Tomi Barkovs savāca atrakušo. Korozijas. Gīgis to pārpērk. Grušavs. Šķēlīns. Kāds otrais, trešais metiens viņam šodien šajā mačā Grušavā. Blīdais savāca ar bīstam atrakušo ritmu. 5 minūtes tie palika šodien periodā. Ļoti intensīvi spēle. Peltonam iet zonā. Un tad arī pārdod Gīgim Peltonam. Bīstams metiens. Teicam, nospēlē. Heat Vārtsevs. Ampi Andrikanim. Prestižo. Neim tiešām ir fantastisks Vārtsevs. Vācijas rips labi spēlē pārveicinošu. Vācijas labāk ir vienotis šis te pozicionālais puss. Vēlīts, Meriņš, Vēlīts un Vests. Tā ir grib par Vārtsevs. Fiksēts pārmetiens. Jā, būtībā atkārtojas arī spēle pret Vrniekiem. Jo vienā brīdī Vankūveriešu sāk vienkārši tikai ritmi stāpumus. Nekādīgi pazāks no Vīgas pliezēs. Pēdējais brūtas priekšu pārkvarīku Merkurijs. Merkurijs šķēlēns. Teicam atklāju, bet tomēr tā bīstam atklājušo. Pliezēs metiens un Andrikanē ir. Tur bija brīvs. Labajā malā visam Grušavs. Mēs esam ļoti labi izdarīti kā kaut Vankūveriešu. Es gāju par labu hītu. Nu, tur ir Gailīts, viņi gala spēlē. Tie spēlēs? Nē, vēc metiem. Tie spēlē aizsargani. Analizant un tagad fiksēta zona. Divi piektie numuru laukumā. Dugam Bērts uzvarīja Mikinā. Līdīs. Kļūdu slidā, bet tomēr viss. Viss ok. Ir priblīzēt Peltonam, Metiens un... Un Dugam Bērts arī pēdējais 10 sekundes. Princbrukums Merkurī un neizvēlās pat mēst. Otrais periods noslēdzies. Periods rezultātu 0-0, bet kopkārtējumā 0-1. Vadībā Kalifornijas Heats. Kalifornijas kastums. Kā man jūs nosauk. Atkal nevien komentārs par čatā. Paldies. Bail paliek. Labi, beidšu sevi baidīt. Tā tur ir trešais periods. Izšķirošais periods šajā mačā. Kur tā lieta periods ir? Ja, teiksim, rezultāti tiks izliedzināts, tad notika papildās, kas nav teoretiski periods. Tas tā visu zināšanā, un kuriem droši visiem vienāk, ka tagad labs 2-0 izgājiens, un augustīnī nospēlē nieks nevis. Bija atlikusi, ka varēja nonākt pie otru spēlētāju. Nu, tik un tā, vārti netika būt. Šādā tajā situācijā, kur vajadzēja mēs. Mieriņš. Pirmais metiens. Pēlītis. Raivums ir tādā mēs mēriņš. Tiešām atvēlējām. Liezējs. Bīstums uz metiens. Mieriņš. Diagonāli piespēle Gopēnam. Gopēns. Spēl paņemies par pirmu. Visu enerģijas, ka spēlē Vankūveriešu. Džonsons. Diagonāli piespēle Prestižo. Prestižo Gailītis un Gailītis. Un kurums savāc ir Liezējs. Rītas Čēlīns, Amerikainis, Amerikainis. Amerikainis, nepareiz vēl mīrinājus vēl. Mēs varētu regulāri aizsniegt mākšu stūrā, kāds ir tas visam. Mēs ir tāda peču formā, mēs par pēc mums pasakot. Ar līniju, mēs pašā. Un ļoti pārliecinās nospēr Anto Amerikainis. Rītas tik ātri gārti. Uzbrucēt, priekšā nesaprat. Tā tikai neatsakmījās un tiesim, kāds cimts ir Andri Kanēlē. Arī ar šeit nospēlē labi un ļoti slikti nospēlē. Tagad Vankūveris uzbrucēja izlaida un ļoti palicināt iespēlē tagad stāvē. Tuls. Ļoti liels spēles laiks un man bija labi valsts komandā. Nu, tur ir centru deficīts, bet
padarīt tādu spēku, ka paņemies pa Pink Freedom vai medienas atvērt un vāku lakienu. Visu ir skaisti. Nu, ka šeit būtu paņemies. Klātā, tas ir īpalīgi. Varēja sapoties labāk. Viss neviss. Jā, nu, prādi, ka vēlētams saprot, ka varēja nespēlēt labāk. Un tie atlikušās ripas gan arī tie tādi. Vajadzēja ātri sekot kaut kas ātāk, kā arī tas nesanāk. Un tagad nuzuvās līdzis, ka viņas nebūs. Nu, rezultāts 2-0 vadībā ir Kalifornijas Heats. Nu, kas tu jums tiedām? Nikals, jā. Šoreiz viņi saka Nikals. Ļaviņš. Spriekš Nikals un Nikals bīstums metinus, kur reaģēja Andrikainās. Andrikainās. Gotiņas metinus. Džonsons savāds būt mīļums. Un ripa noslīd garām vārtiem un mieriņš pirmās prastās. Jā, jā, nu bīstums metinus. Un cenis neuzskatās. Neuzskatās. Bergs. Parkers, Čēmā Čorvans, Rīgas mērķi, Rīgas mērķi, nopelnā 2 minūšas minūšu naktā, pēc kā pieņemā. Nu, iespēja tagad būs. Avalanche, kur? Labi, tas ir nauda, tagad rīt mazāk no bīstums metiens, varētu kā bīstuma ofensīva, mazāk no hit puses. 10 minūtes vēl pagūšas šajā periodā, augstas viņi ir nospēlēt kāds no Vancouver spēlētājiem, tad viņa komandas gadis tikai neizlojās. Plus, labo malu, nesanāk, nesanāk. Vai tāpēc uzvarējiem tienā arī pa Peltonam vārdu, ka šo spēcīgs metiens spēcīgi pat nepatīs. Nu, arī pie Parker, Parkers ļoti augstas viņi nospēlē, veicot šo tu piespēlu pēc mērnificīzi. Nospēlē viņu partners, mērnificīzi. Urbs, Sovietovs, un Graukas, kas ir privārā, un Gigas norēģēja nelaikas. Jā. Mums jau teicams vārds Anikanam izpilnībā. Reizam ielais vārds, spēlē teicam, arī tādus bīstumos momentos. Un divas Veltenēm atkal problēma iet savu. Veltenēs jūrēs arī mēs ar Rūdhīvu, vienmērīt skaitsam. Saudējiem, kamā vienkūrēš pēc izmanto šādu te izdarību. Kurš tas bija Pelkanis laikā? Ļoti ātri esmu bez zonām, pēc metiem kuris. Ļoti tas kā Friedenbergs. Ļoti tā arā būs Pantins, nebūs Pantins, tīpēc tā arī no tīk. Friedenbergs spēka nevis pret viņu Pelkanis, spēka parēmējums pret Pelkanu. Mutija šāk nizdīt, es man esi sausi, es esi izmanājis, ka korozijas man 4 minūtes, 49 sekundes vēl palikuši šajā tāpēc periodā. Visai grūti situācija tagad ir Vancouveris Wizards. Neko viņam darīt, bet tā ir situācija. Paši jau vienlainīgi ir, bet tā, ka nav viņu tuši vārds. Friedenbergs uzvarēm kurā. Nav kur izku panavus un karā tukšiem vārdiem Friedenbergs. Slavēks. Stepānavs. Ar labo malu un iziet viens pats viens. Mietinums. Priecam nospēlē. Miks neims. Ondars pistola Sovietovam. Sovietovam mietiets vārti. Salūzes. Salūzes un Rezāņa Šainens. No nekāda momenta. Nu, par traucēšiem te uzbrucējiem aizsardz. Bet viņš tik un tā pamanījās uzmest tādu Vīgli ne ar to metienu un viss jau jākārši krāla pistam zondrā. 2 minūtes 33 sekundes palikuši trešajā periodā. Prestižo. Bet tad vēl man gāja lomsovārdu priečus. Atvairinīgs neims un...
iemetienas tagad pie viņu vārtiem. Spēcīgs metījums, liekas pie nīkrējā. Kā aizsargu aizsīgs varētu būt. Ļoti jauns, ko šis varētu būt. Man personīgi sintetizē, kā viņš strādā. Dažiņu pārveicinuši un vēs. Vārkāli kļūgam piespēl kūrnes, izvēlās raidīt garbo. Un tas rāda vēl vienu pārmetēm, kur viņu vārtiem un laiks nevis pēc ar to spēlē. Minūtu un 14 sekundes pārkuši. Otrajā periodā. Trešajā periodā. Bonders. Bloķēts metiens. Merkurijs. 53 sekundes. Dzenis. Trešajās metiens. Merkurijs. Kūrnus. Līvs. Interesanti piespēles arī. Jā, sanāk. Parkers. Sovietovs. Sovietovs un metiens atvēl ar Andrupenīs. Es arī vēl tīk apakšējā studiju izvēlas piespēles. Viens no Vancouver's izārtas uzbucējiem. Esam domās, sākās pārkušas. Pirmārts, pārāls, sarīku, lūcis priekšu, apdzīs. Jā, nepacīs piespēl, brauli. Spēlēs tukšiem vārtiem. Jā, tukšu vārti. Jā, viņš vārti priekšā. Piespēlīgi. Un tagad ļoti svarīgs impens šeit komandai. Jā, arī ļoti precīzi metējas. Un man daudz iespējumi ļoti precīzi. Bet tagad par šiem metiem. Tūlis uzvēl besta metiens, atvērīgs. Džonsons ir īpa 20 sekundes pārkuši. Lopēns tik pāri. Viens aizsargs tikai priekšā. Iespēja prestīžo. Viņš nevar uzmest brīcis. Ak, Dievs, cik amizāli. Peltonēdis. Iespēja pārkam. Pārkam bīstums. Līdz vārti! Izlīdzināts! 10 sekundes pirms maču beigām Pīters Parkers izlīdzina. Ak, Dievs, vai tu traks, un Hīts varēja iemest iekšā tukšos. Viņi varēja iemest iekšā tukšos. Viņi tur kā 3 gabali bija labajā malā, neviens nevarēja uzmest. Ak, Dievs, tas ir kaut kas dramatisks. Rezultāts ir izlīdzināts. Vizards šodien kaut kādu labu dienu ir jāsaka. Arī Amazon vārti mazāk nav un tagad šis, bet vēl mačs nav beidzies vienu sekundu un tajā pašā sekundē viņi varēja pazaudīt šos te atspēlētos divus vārdus. Jā, nu, es domāju, visdrusmīgākais spēlētājs šajā brīdī, protams, ir Antti Ainrikainens. Jo, es pats ar tam, ja godīgi neticēju, ka ir tīpaši pēc tā momenta, kad tur mazākumā bija. Es varbūt patīšu replay. Drīkst patīt replay. Aha. Man kaut kā nekārši atsūtīja. Nekārši nesaprotu. Jā, pēstīsimies, komēdus, replē, šīs dienas atstākļinās. Tā. Sāksim ar iemetiem. Tā, lēnām komentēšu visu, kas šeit notiek. Es piešu ar bogu. Uzvaru iemetienā. Tas tūlis nav, nezinu, kas tas par centru, piespēlu, metiens, atvairs, šeit Andrikanens ļoti perfekt. Ripa pie hītā aizsarga, viņš piespēlē iespējams otram aizsargam, un tagad gailums arī, gailums ko dara, viņš tiek pāri, viņš tūdās tiks pār zilē līniju, viņš jau šeit ir, nu labi, te viņam traucē aizsargs, viņš saprot, ka varbūt mēs šeit nevar nopauzēt kaut ko mēģināt, nē, viņš atdeva piespēlu, 82. numaram, kas tas ir? Kas ir 82, kas numurs es nevaru salasīt? Gailīts. Šis spēlētājs ir prestižo. Labi, Gailīts. Šis ir moments, kas salas spēle. Tā laikam ir. Atkārtināt, pastāmies. Tikai Gailīt.
Viņš jau šeit varēja mēģināt piespēlēt gaivīt. Tas gaivums jau ir. Gaivīt viņu piespēlē. Tagad viņš piespēlē šeit. Piemtienu ap tik tuvu, tik tuvu. Bet kas te ir? Šo te vienu momentu es pirmies. Man vienkārši tas interesē. Višķi nokavē, labi, pieņemsim, viņš višķi nokavē, tad viņš izvēlās piespēlēt ātršanam partneriem. Viņš cenšās nobremzēt, bet viņš nevar. Viņš padod atpakaļ, tukši vārti un nolūstoši piespēlē savāc ripu. Kāds no Vancouveris, pretis brūkums. Piespēlē uzbrucējiem, iet zonā. Es par otram metiens, atvairīts, pie atlikušās, un kas šeit bija? Kur Andrikanen bija šajā momentā? Atlikus ir ripa, ar, tomēr ar ārtumetniem. Pāris centimetri pietiek, jā. Tas ir nelaimīgākais iespējamais moments Heat komandai. Es atvainojos, ka es tiešām skatījos to visu, bet tas bija vienkārši fascinējoši. Man liekas, es nenobildēju. Yes. Varons, jā. Tāpēc arī paņēmu to atkārtēm, lai to varonu redzētu. Tā ir man tiešām maģiskais vizāds pagaid. Nu kaut kā izgāju, nu kā es izgāju? Kaut kā jo. Fu. Vienkār mūdeļņu valē, stāti tīra. Tas ir. Tā. Streams arī iet, jā, viss ir. Nē, bet tur bija jāatvinti. Viena iespēja no simts redzēt, kas ir tur bija. Pieņemēks uz rimtienā, prestižo ātri. Vēl viens metiens, fū, gribēja atriepties jau Heat komandu. Es grāk paņemies, ka tā nav grāk, ne? Iespējams būs pēc klasnieku, nu, bet iespējams. Oliver Kansel. Minurūn! Iespējams vispavišākā spēle, kāda bija es tagad nospēlēties moments. Nekam neimam. Es esmu pēc Amerikaniem, bet viņš ir tā. Jā, šis bija kaut kas. Es vēl zinu, ka nevajag kaut kādi, bet es tā. Tā līdz, Jonsons. Ir bēst atpakaļ. Mēriņš, mēriņš. Vēlīts iet zonā šoreiz. Viņš kavē metiens, viņš neizvēlās mest. Vēlīts šoreiz atkal, bet viņš varēja... Ai, nevarēja varēt tur. Labs spēlēs viņa komandas biedri spēlējumā. Krušēvs. Vēlīts pārkārts prestižo. Jā, atmāli iet. Iet zonā pats, jā, bet es jau mums spēcīgs metiens bija gramātiem. Jautamiens, 40 sekundes, tuls. Un fiksētais. Jā, mača varons. Tagad mums te rādās. Nē, līdz. Johnsons arī. 30 sekundi cenus un mētiens spēcīgi. Ļoti spēcīgi, kad rīpa iet. Ir īpaši Heat spēlētā izpēlējumā. Neims ir, kad iespējuši pie vārdus. 28-9 sekundes palikušas. Friedenbergs, Grāvas, Stepanos, bet bīstami nepiemēr. Arī pat var niks neims. Tēmē ļoti precīzi par kājām. Bet laicīgi nevajadzīt. Vancouveris izarts vārtsāks. Friedenbergs. Lava piespēr to centru.
3-4 metieni, bliezējs, 90 sekundes. Mikals neprecīzi piespēja un tagad grib pēc Stepāno pretsbūtuma metienus. Mikalsas. Nekļūdien piespēja grāva. Stepānos. 7-6 sekundes metienus, bliezējs. 4 sekundes. Vēl iespēja uzmest. Mikals nemet! Met pavēl! Tāpat bija nosies, bet nu arī garām vārtiem. Jā, tagad iespējams tā spēles daļa, kuru es visvairāk minūti ir pēc spēles metīja. Jā, veicam galvīt, paskatāmies, ko rakstot Skype'ā. Hoho! Jā. Tā, sākam pēc spēles mēģinies tā. Es atvaru pastīšos sarakstus, vai viņš... labi, nestīšos, tāpat parādi spēle sākumā. Tā, ko Heatlakes galdā, Prestižo Mercury, Mercury, Trudenbergs, Mūrējums, tā kā nav sāja, vizāk Trudenbā nekļūvē. Nu labi, tagad nevam kādu pierādīt, ka tur ir ciklārs, viņš vārcārs ir Prestižo. Tad arī šķeļ, tad arī kādu mēs tos jūs teicam, kas nāca. Mēģināšu prognozēt, ko varētu būt no tā Fonders, Mainstīk, nē, kur mēs vēl spaust. Vai nav vajag cerģis to spēlē? Nu, viņam ir izcieta tā aicinoša. Nē, kur īs. Pusmetiens. Un jā, tas ir kāds skaits pilnīts. Par katrunā. Peltaniens. Sadaram, viņš mānīs. Jā, no mānī, bet no es tikai kājas ar gaci. Andri kaimīns. Labi, metīšu šoreiz. Rubenbergs. Garām. Šoreiz vienīgā visu vai neko iespēja tagad kādam no Wizards spēlētājiem nepaspēja uzskatīties. Peters Parkers. Un vārti! Peters Parkers atkal salauš spēli. Atkal izlīdzien jāsaka. Mums gan guvā ievīdzinošos vārts. Ievīdzinošo bulītu. Garām viņam nesikmīgi nospēlē. Liekas, tas bija grādi, es nepēlēju. Sarkani ilgas pirviet metīns, teicam, no spēlē Andra Kainēs. Jo, nu spēle ļoti intensīva, vienlīdzīga. Labi vārts ar gabām komandām. Stepānavs, legendārais Olas spēlētājs, met karām. Met pavisam šķību, greizi, neprecīzi. Man vajadzētu aiziet tagad, tas tik un tagad nebūt tāds tuls. Vēl neprecīzēks metiens to izpildījumā. Tas ir pagā... Sestais mēģinājums kādā komandā, es nesapīzu, bet tagad būs septītas. Kaucis mēģinājums nevar to paņemt, nesināca. Niks neims norēģēja laikus. Braunam kārt. Lee Brown, un šeit pilnīgi kas nesanāc, man liekas. Andra Kainens zināja, ko viņš darīs pat pirms tam, kad Lee Brown pieskārās līdzi. Tas liekas. Mums pilieti, un atvaira. O, es neskaitu, kur kāda tā ir astotā. Mums bija... Nē, septītās. Mikalsis. Mēģinājām no pauzēt un kaut ko pamānīt, kas nāca. Man liekas, te vajadzētu tādu vienu spēlētāju, kurš tādu ļoti kārtīgi spēcīgi metienus pasies. Tomī Bārtovs, aizsargs. Likās, ka jau būs, bet nē. Nu, atkārtējiem viņu stādīs. Protams, tukšu vārtu, man liekas, viņš netrāpēja. Ak, Dievs, dzirmēt, kur tevās. Viņš ir komandas sastāvā, tāpēc arī met. Un pieteikumā, nu, teorētiski kā spēlētājs.
Toms Dems, viņš metīs, es domāju, viņš metīs. Jā, viņš metīs. Man liekas atklāja, niks neies. Fu. Es tiešām neskatīju. Gavīt neskatīju. Jīgis. Dievs, vēl nesenās. Jūs tik gari pēcspils metiets, arī sen nav redzēts. Gopēnam iespēja. Domālā, un niks neims nepadūst. Nu, viņš saka nē. Oj, kas pa sēri, jau. Bliezējs. Bliezīs? Jā, iebliež! Viņš iebliež. Uzvar Vancouver's izdāts pēcspils metienos. Uzvarošais pēcspils metiens. Un bliezējam. Badošais Vancouver's izdāts aizsargs. Būs šos te skaistos vārtus. Pēcspils metiens sarka, ka gribu. Uzbliezēs. Priešās zvaigzni, otrās zvaigzni. Ante Andrikainens noteikti. Kas būtu pirmā zvaigzni? Niks neims. Divas pēcspils kāds mazāk. Šoreiz 96% atvērīt. Jā, nu, ļoti jāuzteic Niks neims. Arī pēcspils metienos viņš ielaida tikai divus no desmit pēcspils metieniem. Tas ir... Nu jā, Vatsardam ir labāk šī te stats. Bet, nu, tik un tā divi no desmit ir ļoti daudz. Ho. Jā, es pats ar prīmā esmu tā, man jāpaņem svaigžu bildi, es jau paņēmu, jāpaņem. Fu, jā, nu Frīdenbergs vismaz izcīnīja savai komandai. Vienu punktu, tas arī ir daudz. Heat, tu veica 55 metienus. Dievs žēlīgais. Jā, spēle bija noteikti grūta. Tagad jāgaida vārds no Pētera, kas ir Kalifornijas Heat atbildīgais. Tiek saņemts taktiks, bet liels paldies. Fū, ko lai es varu pasaka? Nu, šodien Vancouver's Wizards spēles beidzās, bet esmu lācībāšu sēriju vēl turpinās. Ir atsūtīti, bet atsūtīti taktikas arī no Heat puses. Fū, tā nu labi. Uzreiz tiekamies uz nākamo maču.